Labvakar, Rīga TV 24 skatītāji, jūsu uzmanībai, kā ir katru vakaru ziņas, arī jūsu uzmanībai esmu es, Rihards Plūme, un mani kolēģi Lelda Lieta Vieta. Jā, labvakar, šodien runāsim par šādiem tematiem. Viens Latvijas iedzīvotājs gadā rada 333 kg atkritumu. No 2015. Gada mainīsies automātisko rēķinu apmaksa. Un aicina izveidot vienotu saukli Baltijas ceļa 25. Gada dienai. Bet tagad gan plašāk par šī vakara jaunumiem. Viens cilvēks Latvijā gadā rada 333 kg atkritumu, kas ir nedaudz mazāk kā citur Eiropā 360 kg. Atkrituma apjoma samazināšana kā prioritāra rīcība ir noteikta valsts strateģiskajos dokumentos, taču neskatoties uz iniciatīvām, ar kurām tiecas mazināt atkritumu rašanos, kopējam radīto atkritumu apjomam ir tendence pieaugt ne tikai pasaulē, bet arī Latvijā. Lai arī vairāk mums mājasaimniecību radīto atkritumu ir pārstrādājami, reģenerējami, kompostējami vai izmantojumu atkārtoti, Latvijā atkritumu šķirošana un pārstrāde joprojām ir vāji attīstīta un dominē atkritumu apglabāšana atkritumu poligonos, kas nozīmē, ka vērtīgie resursi, kas tur nonākuši, ir zuduši un vairs nekad netiks izmantoti. Tieši tāpēc biedrība Homo Ecos sadarbībā ar organizācijām Latvijas zaļā kustība un zaļā brīvība izstrādājusi vadlīnijas nevalstisko organizāciju kapacitātes stiprināšanai bez atkritumiem. Vadlīnijas soli pa solim iepazīstina ar atkritumu apjomu samazināšanu un pārstrādes iespējām, atklājot atkritumu apsaimniekošanā pastāvošās problēmas, kā arī sniedz ieteikums, kas palīdzēs NVO sektoram atrast pareizo veidu, kā komunicēt ar pašvaldībām, iedzīvotājiem un komercu struktūrām un īstenot praksē efektīvas kampaņas atkritumu apsaimniekošanas jomā. Bet no 2015. Gada mainīsies tiešā debeta jeb automātiskās rēķinu apmaksas pakalpojums bankās. Esošais pakalpojums tiks saistīts ar jauniem risinājumiem, kas nodrošinās banku klientiem līdzvērtīgas ērtības un funkcionalitātes pakalpojumu. Uzņēmumiem, kas līdz šim ir sadarbībā ar bankām piedāvājuši klientiem automātiskās rēķinu apmaksas iespējas un plānotās piedāvāt arī turpmāk, laicīgi jāsazinās ar savu banku vai rēķinu nosūtīšanas infrastruktūras uzturētāju, lai noskaidrotu un veiktu nepieciešamās IT sistēmu izmaiņas. Līdz ar integrāciju eirozonā maksājumiem Latvijā ir jāatbilst vienotās Eiropas maksājuma telpas prasībām. No 2015. Gada janvāra uzņēmums nosūtīs uz klienta banku apmaksājumo rēķinu un klients varēs uzticēt bankai savā vārdā sagatavot un izpildīt maksājumu rēķina apmaksai. Klients pats būs iniciators rēķina apmaksai. Bet pasaules koru gājienu laikā šodien tiks noteiktas izmaiņas tramvaju kustībā. 9. Tramvaju maršruts tiks slēgts. No 5:00 līdz pat pasākuma norises beigām tiks veiktas izmaiņas 5., 6., 7. un 9. Tramvaju maršrutā. Minētajā laika posmā pasažieri, kur lieto abonementa biļetes braukšanai mainītajos tramvaju maršrutos, lai nokļūtu līdz nepieciešamajam galapunktam, drīkstēs tās izmantot citos autobusos, trolejbusos, tramvaju maršrutos, savu braucienu nereģistrējot. Tā maršruta tramvaja no Iļģuciem kursēs līdz pa centrā tirgumu un atpakaļ uz Iļģuciesmu. Posmā no pilsētas centra līdz Milgrāvim maršruts būs slēgts, bet 6. Maršruta tramvaja no Juglas kursēs līdz stacijas laukumam un atpakaļ uz Juglu. Posmā no pilsētas centra līdz Ausaku ielai maršruts būs slēgts un 7. Maršruta tramvaja no Tirdzniecības centra Dole kursēs līdz centrā tirgumu un, protams, arī atpakaļ uz Tirdzniecības centra Dole. Posmā no pilsētas centra līdz Ausaku ielai maršruts būs arī slēgts. Bet 8% iedzīvotāji Latvijā aizvien ir bezdarbnieki, un šis apjoms ir uzskatāms par augstu. Nodarbinātības valsts aģentūras vadītāja Inese Kalvāne skaidroja, ka Latvijā bezdarba situācijai ir raksturīga sezonāla svārstība tendence. Proti vasarā bezdarba līmenis sarūk. Viszemākais bezdarba līmenis ir Rīgā, kas ir 5,2%, un tāpat relatīvi neliels bezdarba līmenis ir arī Valmierā un Jelgavā. Toties augsts bezdarba līmenis ir Liepājā un Rēzeknē. Kalvāna arī atzina, ka gaidītos augsts nav devus mobilitātes pabalstu ieviešana. Acīm redzot, nav tik viegli aizbraukt prom no mājām uz 10 stundām dienā, ieskaitot ceļu pieļāvu Kalvānu. Tikmēr darba devēja aizvien visvairāk meklē pārdevējus, pavārus, kā arī metinātājus. Savukārt augstākās kvalifikācijas darbu vidū lielākais pieprasījums ir pēc IT speciālistiem. Aizvien būtisks darba līmenis, bezdarba līmenis saglabājas jauniešu vidū, kas ir 9% no visiem NVA reģistrētajiem bezdarbniekiem. Tie ir cilvēki vecumā no 15 līdz 23 gadiem.
Valsts kancelei un ārlietu ministrija aicina ikvienu iesaistīties un kopā rast labāko vienoto saukli Baltijas ceļa 25. Gadadienas pasākumiem. Priekšlikumu jāiesūta līdz 18. jūlijam sociālajās platformās Facebook un Twitter, izmantojot mirkļu birku jeb hashtagu Baltijas ceļš 25 vai arī uz e-pastu presse@mk.gov.lv. Baltijas ceļa pasākumu saukli noteiks sabiedrības balsojums sociālo tīklu aptauju vietnē Twitpoll. Saukļa autoram balvu pasniegs ministru prezidenta Laimdota Straujuma un ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Valsts kancelējā atgādina, ka šogad aprit 25 gadi, kopš Lietuvas, Latvijas un Igaunijas iedzīvotājs sadevās rokās, vienojot vairāk nekā miljons cilvēku ķēdi, kas visā pasaulē kļūsi par simbolu centieniem pēc brīvības un neatkarības. Atceroties šo unikālo notikumu ministrijas pašvaldības muzeja, bibliotēkas, skolas un citas organizācijas plāno daudz dažādu pasākumu Latvijā un, protams, arī Baltijā. Koncertus, velomaratons, izstādes, stāstu vakarus, filmu seansus, nodarbības un citus pasākumus. Bet jauno 1. Jūlija norisināsies sociālā kampaņa Mana jūra. Un tieši šobrīd esam sazinājušies ar kampaņas pārstāvi Anci Krieviņu, lai noskaidrotu, kā veicas tās dalībniekiem. Sveicināti! Labdien! Labvakar! Vēlreiz atgādiniet, kāpēc šāda kampaņa tiek rīkota? Kampaņa Mana jūra notiek tāpēc, lai izzinātu un iemīlētu Latvijas jūras piekrasti. Cik daudz dalībnieku ir šajā kampaņā? Kampaņas dalībnieki īstenībā katru dienu mainās, bet šobrīd dalībnieku kļūst aizvien vairāk. Un šobrīd, šodien, nometnē un arī ekspedīcijā piedalās ap 20 cilvēku. Un cik tad tāls ceļš līdz šim jau ir veikts? Tā, šobrīd mēs jau atrodamies Lielirbē. Un tas nozīmē, ka mēs esam gājuši jau 13 dienas, šī ir 14. Diena, un mēs esam nogājuši jau vairāk nekā 200 km no kopumā 500 km garās Latvijas jūras piekrastes. Un runājot par turpmāko ceļu, kādi vēl ir gaidāmi pasākumi kampaņas laikā? Kampaņa un ekspedīcija Mana jūra vispār ir slavena ar tiem pasākumiem, jo mēs piedāvājam ne tikai cilvēkiem ekspedīciju gar jūru, bet mēs piedāvājam arī šos te pasākumus. Un šovakar pulksten 19. Es mēloju, pulksten 21. 9. Vakarā būs pirmais nakts pārgājiens Mana jūra 3 gadu pastāvēšanas vēsturē. Un ja ir kāds dzirdīgs ausis un naskas kājas, tad mēs ļoti aicinām pievienoties mums jau šovakar šo te nakts pārgājienu, kuras laikā notiks arī astronomijas nodarbība. Un, ja ir vēlme piedalīties, tad ir jāzvana mūsu ekspedīcijas vadītājiem vai arī jāpiesakās mūsu mājaslapā manijūra.lv. 9. Vakarā pārgājiens sāksies Lielirbē. Jā, un izklausās visai interesanti. Jā, bet vēl tikai noteikti atgādiniet par to, tad kad kampaņa noslēgsies? Kampaņa noslēgsies 1. Augustā. Tātad manas jūras mēnesis ir viss jūlijs, un 1. Augustā mēs sasniegsim Ainažus, kur būs arī noslēguma pasākums ar zāļumu bali. Un noteikti gribu atgādināt, ka visu jūliju, ar kurā sev vēlamā laikā uz sev vēlamu maršrutu var pieteikties ik viens. Vienkārši ieejot mūsu mājaslapā manijūra.lv, spiežot logu pieteikties. Lielas jums paldies par sarunu, lai jums izdevies gājiens un izdevusies kampaņa. Jā, paldies. Bet mēs turpinam ar nelielu sižetu notikusi Pasaules koru olimpiādes preses konference. Par to vairāk jau turpmākajās minūtēs. Astotā pasaules koru olimpiāda rīt pilnā sparā. Latvija saņēmusi jau vairākas godalgas, kā arī pasaules koru miera balvu. Bet tas vēl nav viss, jo noslēgusies viena olimpiādas pirmā daļa. No katras vietas nāk jauna informācija – konkursi, koncerti, iela koncerti, tās čempionu koncerti, visas tās lietas. Es esmu ļoti priecīgs par to, ka notiek tik aktīvas lietas, ka es pat nespēju izsekot. Man liekas, ka tas ir
ļoti svarīgi. Kad cilvēks netiek kaut kam līdzi, tad viņš jūt, ka tur ir vērts būt un kaut ko redzēt. Pa koncertiem ir kaut kā, nu, es nevarēju neizsakot, jo mūs dieviņš atkal pārbaudīja, bet redziet, kā notiek. Ka latvieši sāk dziedāt, lietas apstājās. Nu, tad dziesmai ir spēks. Gaidam tālāk nākošo vilni, jo šodien ir tā nedaudz atplūda, bet tie atplūda priekš manis nav nekādi, jo tūlīt man šovakar ir koncerts ar Zēniem. Mēs dziedam brīnišķīgu Morten Lauritsen amerikāņu komponistu muziku, Luxa Turner, kas ir, man liekas, pasaulē viens no visvairāk izpildītajiem darbiem. Un viss sākās rīt atkal. Ar jaunu kori ierašanos, šodien jau daudz ir iebraukuši jau, iebrauc jauni žūrijas locekļi, kas aizstāja tos, kas jau nostrādājuši savu laiku. Un, protams, rīt ir atklāšana, ir garīgās muzikas koncerts Svētā Ģertrūdes baznīcā, Māris Irmo un Rikārda Dubra Tedeuma. Un lielais gājiens, es ceru, būs krāšanas un laiks mužēlos. Nu, viss notiek tālāk un noslēgums 19. Bet tas, kas notiks pa vidu, to nevar izstāstīt divās minūtēs. And the system is we have to give marks, especially in the championship, we have to give marks for every piece for intonation. Šāda veida sacensībās mums jādod vērtējums vairākās kategorijās, proti par intonāciju, kā arī skanējumu kopumā. Šīs atzīmes tiek ievadītas datorā, pēc tam arī apstrādātas un vēlāk izdalītas žūrijai. Ir gan zemāks, gan augstāks atzīmes, kā jau ierasts, līdz ar to, ja kāds no žūrijas locekļiem vēlas atbalstīt savu valsti, iedodot augstāko vērtējumu, tad šīs atzīmes nebūs no svara, jo žūrijas locekļi ir vairāki. Novērtēt ir patiešām grūti, jo katrs žūrijas loceklis domā pilnīgi citādāk. Piemēram, es biju kritisks pret Dienvidāfrikas kori, jo to labi pazīstu. And how it should be done. While other people were impressed by it, I said, no, it wasn't good. Put yourself on the Daudz vieglāk, protams, ir vērtēt, kā piedalīties, jo uzstājoties, tu pakļauj sevi kritikai un uzvarēt var tikai viens koris. Par latviešu koriem gan daudz neziņu, jo esmu redzējusi tikai vienu. Šis vienīgais koris, ko dzirdēju, bija fantastisks. Tam bija fantastisks skanējums, kas bija plūstošs, kā arī lieliski intonācija. Priekšsums man uzbūra ainu, kā zīves peld un spēlējas ūdenī. Runājot par Dienvidāfrikas koru panākumiem, domāju, ka tie ieliek labus pamatus un dara to no sirds un ar nopietnu pieeju. Šie kori nesāk izdomāt lietas no jauna, bet pamazām virzās augšu, soli pa solim. They don't want any subjectivity to influence. Bet nu jau mēs turpinām ar pasaules ziņām. Maskavas metro traģiskajā avārijā otrdien bojā gājuši pēc pašreizējām aplēsēm vismaz jau 20 cilvēki, liecina jaunākā Krievijas amatpersona sniegtā informācija, bet upuru skaits arī visticamāk pieaugs. Tāpat jau ziņots, ka metro avārijā cietuši vairāk nekā 160 cilvēki, no kuriem vairāk nekā 100 nogādāti slimnīcās. Vismaz puse no tiem smagā stāvoklī. Krievijas ziņu aģentūras pat laban vēst, ka cietušo skaits jau pārsniedz 100 un precīzus datus gan neminot. Internetā publiskots video materiāls, kurā redzams, cik pamatīgi ir cietis metro pirmais vagons. Krievijas ārkārtas lietu ministrijā norāda, ka visi bojāgājušie nelēmas brīdī bijuši pirmajā vagonā. Kā ziņots otrdienas rītā, metro no sliedēm nogājuši vairāki vilciena sastāvi. Aģentūra Interfax vēstīja, ka viens no vagoniem katastrofas rezultātā stipri deformēts un glābējiem nācies izmantot hidrauliskos instrumentus, lai atbrīvotu cietušos. Atsliecinieki atklāja, ka visapkārt bijuši sasiņas, ievēroti cilvēki ar pārsistām galvām un salauztām rokām. Pūlī arī, protams, valdījusi panika. Tāpat kāds cietušais atklāja, ka daudz ievēnotie cilvēki nemaz nemēģināja pašu spēkiem izkļūt ārā no sadragātajiem vagoniem, baidoties gūt vēl lielākas traumas. Jau vēstīts, ka avārija metro notika 200 metru attālumā no stacijas Slāvu bulvāris. Bet pasaules ziņas tādas ļoti īsas šovakar mums, un es no jums jau atvedos turpinājumā. Skatieties sastrāgumu ziņas, laika prognozes, kā arī, protams, aktuālo interviju. Palieciet ar mums!
Dargie skatītāji, bet tagad pienācis laiks paskatīties, kāda laika apstākļi mūs sagaida turmākajā dienā. Un kā mēs redzam mājaslapā meteosapnis.lv, tad šī diena ir iesākusies patiešām mākoņaina, bet labā ziņa ir tā, ka tuvojoties vakaram, mākoņi dosies projām uz austrumu pusi, un mēs redzam, ka šeit vismaz virs Rīgas un Jelgavas ap pulkstens 8:00 vakarā debesis jau būs gana skaidrs. Diena šodien ir tiešām silta, ārā dotajā brīdī ir plus 25 grādi, pūš mērens dienvidu vējš ar 6 metriem sekundē. Un vēl viena tāda iepriecinoša ziņa, kad runājot arī par nokrišņiem, ja vēl pusdienas laikā pulksteni 2:00 mēs redzam, kad virs Valmieras, Madonas un Ērgļiem mums ir kādi paprāvi lietus mākoņi, kas noteikti ir atnesuši arī kādu nelielu lietutiņu, tad jau tuvojoties vakaram, šie lietus mākoņi dosies prom. Vienā brīdī gan mēs redzam, ka lietus varētu pastiprināties virs Ļaudonas, taču tuvojoties vēl nedaudz vēlākam vakaram, visi mākoņi aizies prom, un tas nozīmē, ka vakars solās būt gana jauks. Un jau iepriekš ziņā stāstījām par super mēnesi, kurš ir ļoti liels, noteikti dodieties vakarā ārā un paskatieties debesīs, jo nu šāda parādība tik bieži nenotiek. Bet tagad gan laiks pieslēgties mūsu kolēģiem, kur stāstīs par to, kāds laiks tieši šobrīd ir Rīgas ielās. Sveicien visiem Rīga TV 24 skatītājiem. Esam tepat Rīgas ielās šobrīd pie Rolandas statujas, lai pavaistītu jums par to, kāds tad īsti ir laiks ārā. Tad nu ziniet, ka gaisa ir iesils nu jau līdz plus 25 grādiem un dienu aizvada viegls vējš, kas pūš no dienvidu rietumiem vidēji ir ātrumu 4 metri sekundē. Kas ir būtiski, tad šodien ir īpaši spēcīgs UV starojums, kas sasniedz jau 6. Līmeni, kas patiesībā ir bīstams. Un tādēļ atrodoties tieši šo saules staros noteikti izmantojiet vairākus aizsarg krēmus, lai tad negūtu dažādus apdagumus vai neiedzīvotos kādās nepatikšanās. Bet katrā ziņā par spīti visam šim sūtīgajam laikam pagaidām gan virs Rīgas neviens mākonis nevēstīja par to, ka būtu gaidāmi nokrišņi, bet gan sinoptiķi sola, ka pienākot vakaram mākoņi kļūs vairāk un ir gaidāms spēcīgs pērkona negaiss. Vai tas tā būs? Gaidīsim, cerēsim, jo patiesībā tā vien šķiet, ka visi vien gaida tādu kārtīgu lietu, lai atvaldzētu šajā karstajā laikā. Lai jums arī patīkams un spirdzinošs atlikušais dienas garums, tagad gan atgriežamies studijā. Šo ceturtdienu Lucavsalā pirmo reizi notiks sportiskais randiņš, proti sportiska aktivitāte jauniešiem, kuras laikā būs iespēja piedalīties dažādās neparastās orientēšanas sacensībās un veikt interesantus uzdevumus. Taču, lai par to visu uzzinātu nedaudz vairāk, šodien studijā pie sevis ciemos esam aicinājuši pasākumu organizatori Rutu Milleri. Sveika! Labdien! Labu vakar! Labdien! Kas tad īsti notiks Lucavsalā un kāds ir mērķis šim te pasākumam? Jā, tad Lucavsalā šo ceturtdienu 17. jūlijā pulkstens 16. pēcpusdienā norisināsies sportiskais randiņš jauniešiem. Galvenā doma šim pasākumam ir tāda, kad rosināt atnākt uz pasākumu dzīvajā. Pasākuma devīze arī ir tiekamies dzīvajā. Statistika rāda, kad mūsdienu jaunieši aizraujas ar dažādām jaunākajām tehnoloģijām un komunicē caur telefoniem, caur datoriem, caur internetu sociālajiem tīkliem. Un dzīvajā diezgan maz komunicē vai aizvien mazāk. Un ar sportiskām aktivitātēm arī tā statistika tāda, kad dzīvesveids kļūst arvien mazkustīgāks. Tādēļ mūsu galvenā doma ir aicināt jauniešus, piecelties no dīvāniem, izkustēties no mājokļiem un nākt uz Lucavsalu atpūsties, satikt savus vienaudžus un apvienot patīkamu ar interesanto, tātad sportot un satikt varbūt savu otro pusīti, varbūt savus dombiedrus, draugus un tā tālāk. Tātad tā vietā, lai aicinātu, piemēram, meiteni uz kinoteātri vai kādās vakariņās, var aicināt uz Lucavsalu? Jā, tieši tā, šo ceturtdienu, 16:00 vakarā. Nedaudz vairāk konkrētāk vēl par aktivitātēm. Ko tad pārīšu varēs darīt pasākuma vietā? Tātad mūsu programmā, par cik tas ir pirmais sportiskais randiņš Latvijā, mums ir paredzēts piedāvāt jauniešiem orientēšanās sacensības ar dažādiem klasisko sporta veidu elementiem. Tur būs, piemēram, futbola elementi, volejbola elementi, un vēl kaut kādi klasiskie sporta veidi. Un paralēli tam norisināsies arī alternatīvo sporta veidu un ekstremo sporta veidu paraugu demonstrējumu un būs arī iespēja dažus izmēģināt.
Būs tādi sporta veidi parādēmonstrējumi kā wakeboards, parkurs, slacklines, street dance, green trials. Tādi interesanti, saudabīgi, citiem varbūt pat līdz šim vēl nezinām sporta veidi, kurus būs iespējams apskatīt. Būs iespējams aprunāties ar cilvēkiem, kas tāds ir, kā to dara, kur to var darīt. Dažos būs iespēja arī izmēģinājumiem. Un tad viss vakars galvenokārt tiks aizdīts tādās sportiskās noskaņās ar labu mūziku fonā un interesantu pasākumu vadītāju Ralfu Eilandu. Un mēs arī piedāvāsim dažādās disciplīnās iegūt interesantas balvas, visas ar sporta ievirzi. Vai pasākumā var piedalīties tikai tie, kas jau tā kā ir pārīši, vai nāk visi tie, kas tā kā meklējumos, kas meklē to otru pusīti? Mēs esam aicinājuši uz pasākumu piedalīties jauniešus. Var piedalīties gan tie, kas meklē joprojām savus draugus dombiedrus, gan arī tie, kuri jau ir atraduši draugus dombiedrus. Lūgums ir pieteikties sociālos tīklos vai rakstīt mums caur sociālajiem tīkliem, jo pirmajā sportiskajā randiņā dalībnieku skaits ir ierobežots. Mums ir iespēja piedāvāt pasākumu tieši 150 puišiem un 150 meitenēm, un tā kā orientēšanās sacensības ir paredzētas komandās, tad laipni aicināti ir arī tie, kuri jau ir saformējušies komandās par 4 un grib jauki pavadīt ceturtdienas vakaru brīvā dabā tepat Rīgā. Kā notika šo te pārīšu sadalīšanu, ja tas atkarīgs no pašiem? Tā kā mēs piedāvājam nākt uz pasākumu arī tiem, kuri jau ir tā kā savās grupiņās sadalījušies vai pa divi, vai pa trīs, vai pa četri, tad tos, kuri jau būs kaut kādās grupās, mēs tā kā nedalīsim atsevišķi un nemēģināsim izjaukt šīs dombiedru grupas. Tie savukārt, kas atnāks pa vienam, mēs mēģināsim demokrātiskā veidā viņus tieši orientēšanās sacensībās iedalīt pa četri. Nu, mērķis ir tāds, lai tajās komandās būtu divi puiši un divas meitenes, lai tur veidotos tā kā appusē komunikācijas starp meitenēm un puišiem, lai nebūtu tikai meiteņu komandas, vai tikai puišu komandas. Cik saprotu, tu arī minēji, ka dalībnieku skaits ir ierobežots. Cik varbūt šobrīd jau ir pieteikšies un cik vēl ir vietas? Vai vēl vispār var pieteikties? Var pieteikties. Tā kā jauniešu auditorija ir diezgan neprognozējama. Mēs īsti nezinām, vai visi tie, kas pieteiksies, arī atnāks. Uz doto brīdi pieteikušās ir apmēram, man liekas, kaut kāds ap 100 jaunieši ir pieteikušies tā kā droši. Mums vēl ir, un daži ir tādi uz jautājumu zīmēm, tā kā mums vēl ir iespēja jauniešiem pieteikties un nākt un rakstīt sociālos tīklos. Mums ir sociālai tīkli sportiskais randiņš gan Facebookā, gan draugiem. Tur arī ieejot, jūs varat redzēt, cik ir iekšķinājuši, ka viņi nāks. Tas skaitlis tur tieši sociālajos tīklos nebija liels, bet mums vēl piesakās gan elektroniski e-pastos, gan arī caur speciālām anketām. Tā kā galvenais rakstiet mums, lai mēs zinām, ka jūs esat interesēti, un tad jau mēs noteikti jūs ieskatīsim. Un var nākt arī tie, ja gadījumā ir tā, kad mums jau ir pasākums pilns, tad noteikti var nākt skatīties un vērot, kā notiek pasākums kā tāds uz tiem paraugu demonstrējumiem. Skatīties mēs nevienam neliedzam droši, kurš ir nākt vērot, kā notiek paraugu demonstrējumi. Vienīgais, ko nevarēs darīt, piedalīties orientēšanās sacensībās un veikt tos izmēģinājumus, jo tur tomēr mums tas cilvēku skaits ir limitēts tieši. Kā būs ar to laiku? Diezgan karsts, ja nebūs traki vēji un traki lieta, tas nespītēs. Cilvēki es tomēr domāju, ir piedalījušies tik daudz, ka tomēr atnāks visas laikam. Es domāju, ka jā, kad laikapstākļi mūsu pēdējās nedēļas lutina ar maziem izņēmumiem, es domāju, ka jā, arī uznāks kāda neliela straujā lietas gāze, ka tas noteikti nekaitēs un netraucēs. Un kad tie jaunieši vispār pozitīvi domājoši cilvēki, un tas tikai pasākums jau notiks tāpatās, un tas varbūt ieviesīs kaut kādu patīkamu rozīnīti vai oziņu visā tajā pasākumā. Romantiku. Ja ir karsta saule un pēkšņi sāk gāzt riktīgas lietas, tas jau tikai interesantāk. Un kā ir par dalības maksu? Vai šis pasākums ir bez maksas vai tomēr ir kaut kāda simboliska naudiņa, kas jāsmaksā? Tas ir bez maksas pasākums. Galvenais ir pieteikties un iekļauties tajos 300 dalības
dalībnieku skaitā, lai mēs varam piedāvāt cilvēkiem dalību. Ja viņš būs pār šai robežai, mēs nevarēsim piedāvāt jauniešiem piedalīties aktīvi, mēs varēsim piedāvāt piedalīties, kā mēs to sakam, pasīvi, būt viesim un vērotājiem, kā mums veicas. Un, protams, viņi varēs arī nākt un iepazīties ar jauniešiem un komunicēt savā starpā, viņi tikai nevarēs pamēģināt orientēšanās sacensības un šos te sporta veidus. Lielas tev paldies, Ruta, par sarunu. Paldies, ka atnāci. Paldies, lai jums izdodas daudz jaunu pārīšu. Lai viss sanāk, lielas tev paldies. Bet mēs gan, dārgie skatītāji, no jums šobrīd atvedamies. Jā, atvedamies. Bet līdz uz tādu neilgu brīdi, jo pēc reklāmas pauzes jau sekos sporta jaunam, kā arī kultūras ziņas. Palieciet ar mums. Visu labu!